Vasara Lelija mazīs katētlēji. Itas ir raidījumu ciklu saimam ar bārņiem Žik! Turpinojums! Mani sauc Adriana, esmu mocos Riezeknes valsts spūļu gimnāzijai. Man jau ir 10 gadi, man pateikt ceļot. Es gribētu apceļot visu Latviju. Es esmu Ausma, jau 7. Gadu strodēju Latgales reģionālajā televīzijā par žurnālisti raidījumu vadētoju. Ja man ir cīši lels prīks, ka Žikam ir turpinojums, ja mēs atkal sazatiksim pīcūs interesantūs raidījumus. Vasala Ausma, ir nojumās jau esam nonokuši līdz Žika turpinojuma 5. Raidījumam. Vasala Adriana, nu, tas tik teišam ir pādījis raidījums, ja kaidam varbūt dīmžāļ, vai kaidam arī par prīku, mūsu jauno sezona ir nozaslāgusies. Cik žāļ, es tai vēl gribētu filmēt, gasti ir pie daudzos vītos, pie daudziem foršiem Latgales cilvēkiem. Taišņi tai, vēl tok ir tik daudzi skaistu pīmāru, gan saimju, gan dažādu školu i kolektīvu vidā. Aha, tai kai mana saime? Nu, a šodien gastāsim pie Stabulnieku saimis, kas Kroslavas novadā nozadarboja ar turismu laukūs. Stabulnieku saime jau aptuvai 100 godu i vairoku paaudžu garumā saimnīkoja klajumus pošā Latgales pīrūbežā Kaplavas pogastā. Ņemīt ir zirgu sāta, kur leidz ar lauku kasdīnas darbiem, atsatēst arī turisma pīdovojumi, kā jau rudiņēgā dīnā ar kuplu saimi sazatiekam siltā ustubā pikamīna. Ilze Stabulniece, zirgu sātas klajumi, saimnieca, ieaugus ar sakņum te, dzimus, i nekur nu šeņas prūjam nesataisūs. Mēlušu zemi saimnīcēbu. Nauri Stabulnieks. Mācos Kroslavas valsts gimnāzijā 5. Klasē. Esmu Ilze Stabulnieces dēls. Nodarbojos es ar basketbolu. Mani sauc Reiņis. Es mācos Kroslavas valsts gimnāzijā. Arī joju ar zirgim. Arī kā instruktors vado ekskursijas, kad vajag... Nu, iesu dēls Ilze i broļis Naurim. Saimnīcēbā audzēja latvejas škirņas zirgus, tikai poši soka, tos ir universālas pierļas, jo arī tiem zirgim var gan joti braukt rotūs, gan izmantot jūs izrodās i orsnīcēbā. Kodreiz saimnīcēba bija 30 hektarus lala, ņiv ir pazelala noisa. Tagad ir populārs cits vīrus, bet mēs inficējām ar zirgu vīrusu, kas nav izorstējams. Un tas tāds lops vīrus, un bierneņi, un pieauguši dažodos vecumos priecojās par šo komunikāciju ar zirgim. Saimnīcēbā šobrāt ir 14 zirgi, 125 hektāri zemes. Galvenī nodarbošanos veidi ir pārsvarā turisms, zirgkopēba un reiterapija. Klājumi ir viena no valstī oficiāli reģistrētom vītom, kur var sniegt treiterapijas pakalpojumus. Reģionā tam ir cīši lēla nūzēme. Turklot, kā jūs svar Ilze Stabulnīce, sadarbēja ar zirgu dūt arī otrus i nūzēmēgus rezultatus bārnu jaunīšu attēstēbā. Orsts pirmkārt ir bez balta halāta. Orsts staigojas četram kojam. Un te ir gan sociāla, gan fiziska, gan emocionāla sadarbība un arī ītekme. Mēs stabilizējam stāju, nomīrinam, atkal emocionāli uzmundrinam cilvēkus. Bārņi pat soku runot, mocās burtus, par ko mēs priecojamies. Labo guļ! Kotru vasaru jau 10 gadu garumā klājumi organizēja zirgu i dobus izrodi kumeļu rūtaļis, tāpēc arī regulāri ite noteik nometnis bārņiem i jaunīšiem. I to vasaru vēl pagjūt sazatikt sopus rudinī brēvdienu nometņa īvērojot pīsardzēbas pasaukumus atcelta. Bārņi no Jūrmalis, no Reigis, no Riezeknis, Koknesis, Kroslavas, Daugavpils pīsadaļējās. Un mēs arī šogad rēkojam Zirgu un dabas izrodi kumeļu rūtaļis, ko mēs ik gadu rēkojam, un mūsu tādi zirgu dīnu vis talentiegokī jotnieki pīsadaļējās arī prīkšnesumā un uzstojās. Rēņas vīns ar pīcam ņaitiņam, kas varēja vislabāk izpildiet
figurālo jošanas tādu priekšnesumu. Un bērni tiek iesaistīti gan zirgu kūpšanā, vešanā, jošanā, jūkšanā, braukšanā. Un nu, te sasapulcījās pa eistam tādi zirgu mīļi. Taišņi dāli Reinis un Nauris ir vas lelokī paļēgi vecokim saimnīcībā. Jau ir izavuicījuši arī sagaidēt gostus i vaļāt ekskursijas, kur izavērsim raidījumu ūtrumā daļī. Aņi uvaicojam gan par tū, gan arī citim pīnokumim. Sagatavot zirgus pirms izjodas, pirms maršruta, nu, ir vienkārši turistim tur instruktāžu nūvadēti. Es arī dažreiz palīdzu ar zirgiem. Piemēram, zirgus iztīrīt vai kaut kā tā. Palīdzu arī mammai, piemēram, māju izkurinu vai pat izmazgāju traukus un gatavoju. Atvedu zirgus, aizvedu zirgus, iztīru viņus, apsaku. Un arī maršrutā pavadi? Jā, maršrutos arī esmu. Nu, bet ne tik daudz reizes kā Reinis. Bet kājām ej, kad cilvēki baidās pastāstīt? Kad cilvēki baidās, es parastēju zirgam blakus un stāstu, ka zirgs ir mierīgs, ka viņš tev neko neizdarīs un viss labi beigsies. Ja tu mierīgs būsi, zirgs mierīgs būs. Ja tu kaut ko nesapratīsi, baidīsi, zirgs arī nesapratīs, ko darīt, ko tagad maš no katra krilma liekt. I, nu, galvenais nevajag izrodēties, kaut tur labs jotnīgs vienalga, jo, kā tev saka. Nu, ja tu jātiev savus zirgs, tu vari jūt kā gribi, nu, ja atbrauc, tad tā jāpaklausās gan jau. Nu, tas ir, protams, smags darbs. Kaut arī no malas izskatās, ka sādūšs darbs. Jā, tad jau joj iz zirgai, joj. Jā, daudzim līkas, ka tur man arī daudzas mazas meiteņas ir bijušas, kas nūjoja vīnu maršrutu, kā turisti esi prosa. Nu, vai nevarētu pastrodot pie mums. Vispār ideāli dzēve, domāju. Neskaita tu, ka jātēra zirgi, ka tu joji par sevi vispār, var teikt, nedomāji. Tu domāji, ka lai citus tur zirgi neīra uz zolē vai kaut ko to. Leidz ar aktīvu darbošanos pie zirgim, obējiem dālim ir arī citas aizraušanos. Uz volejbolu, nu, skola, vēl tāds auto-moto pulceņš, kur ar žiguļim kā autokrosā. Nu, stabuļnīgs nezinu, vai pateiks, vai nepateiks jaunokais, ka pagožgut, jam ir labokais školņīgs savā klasī piec atzīmēm. Ar cik tev bija? Seši desmitnieki, četri devītnieki, ja? Jā. Uz basketbolu es jau staigāju 2 gadus. Mēs ar basketbola komandu esam piedalījušies Junior NBA. Tā ir basketbola līga. Obi puiši vienbalsēgi uzsver, ka dzēvot laukūšīm cīši pateikmi pandemijas laikā, tam ir arī savas eipašas priekšrūcēbas. Jā, pateik. Tas kaut ko, kā tagad situācija, kas pilsētā dzēvo, sieš dzēvoklī viss, mēs varam staigot, kur gribas un kad gribas. Hoķi tur naktī 12. Nu, nekuram katram ir tāda īspieja, ka mums tā ir zirgiem. Patīk dzīvot laukos, jo ir brīvība. Nevis tā, ka tu sēdi savā mājā un nekur nevar iziet. Bet tā, ka tu vari iziet, pastaigāties un parunāt ar dzīvniekiem. Un saprast, ka tu esi brīvs. Nauris jau uzsvēra, ka laukūs cīšlala viertēba ir mojdzēvnīgi. Saupus Reinis vēl pībilst, ka dzēvojot laukūs jaunu bierņēbas cilvēks pie dzēvom radēbam pīrūna i izavuica par jom rūpētīs. Nu, mazas bierņēbas, nu, vismas pīt pie zirga. Īpēc tam visu dzēvi, nu, dzīvnīkiem netik ļoti baidos. A, kas pī, var arī cilvēks pīt 50 gadus i baidētīs no tā zirga kai no dinozaura. I, nu, daudz foršāk, kad jau no mazas bērnības izzini tu vairāk i ar veselību labāk, kad ar zirgu nodarbojies. Viena no saimis eipašām kūpā būšanas raizēm ir dūšanos iz dabas parku Daugavas lūki, kur visi kūpā garupis krostu, kā arī mežim, visapliek saimnīcības teritorijai vots atkritumus.
ne ar mašinu losam, ar zirgu ījūdzam ratulis. Tad atbrauc miskastis ocei, prosa, kur mums tik daudz atkritumu pa mienesi, ka troki jau palikuši, ka gandrīz divi konteineri. I tad, kodreiz jelējam Vīglis Smilts Vaska pie mums strodava, tos strodnīgs bija, jūs tam izkastis šoferam saka, jūs prosa, nu kurīnis tik daudz to atkritumu, es saka, prasnu saimniecas jēlasieja. Bet kūpējos blienis kūpa saimnīcē bija zaļaus pīdzēvot Reinis ar Naurigonu nātklojumi atbilti izvairēgi. Viņa mama pīmiņa arī pakaidam kuriozam. Nu, bērnībā gan jau daudz visādus sadarījām. Tikai vat tagad protā nenāk nekas. Bombačkas? Čipī tikai baidījāt? Nu, tas, kas anāk iz pavisam citā stovā, mēs mocamies gandrīz pagrabā, izru pašā augšā. Mēs vispār var teikt netīkamies skolā. Sopus tot, kod visa stabulnīgu saimes sazatiek, ir arī sovi kasdīnas i mozu, bet eipaši kotram tivu brēvūs brēžu rituāli. Citreiz aizbraukt kaut kur atpūsties, piemēram, uz jūru. Vai arī spēlēt galda spēles, piemēram, kārtis vai dambriti? Nu, viņi ko esi pasēdēt maš vokarā vai... Nu, ja ir kāds ļoti labs laiks, tad izjot pa kādu skaistu vītu. Nu, protams, ne pa todu maršrutu, ko mēs katru dīnu jojam, ap kādu interesantu, kuru mazok jojam. Ar lēkšim, rikšim. Mums laikam mēs dzīvojam bez brevdīnam, bet tad, kad mēs patīšam kaut drusku bārni, kad iztramda aizbraucam kūpā ceļojumā, tad mēs esam vienkārši laimīgi un bārni staroj. Tas ir īstenībā vissvarīgākais mūsu dzīvī. Gribētos, lai ir laimīgi, lai izdzīvojas tu, kas jums patīk, kas pasadūdās. Skaidrs, ka gribētos, lai saimniekoju savos sātā. Naurim ļoti jau pateikt, es... Visas tehnoloģijas un nu, Reiniešam ir liels organizātora spējas. Zirgu sāta klājumi ir vīta, kas pīrobežā godoja arī par latgaliskos tradicēju saglabošanu. Visbīžok tos tiek ievārota svinot godskortu, gan arī citus svātkus. Vīnu godu, kad mainījās zirga un kozes gods, tad mēs reikojam paco gada vakarā todu zirga un kozu meišanas svātkas. Tad arī mēs aicinām bārnus un ģimenes un ar dzīsmam un ar kozam un ar zirgu tādu simbolisku pasokumu. Ar Latvijas karogu, ko jūs redzat, mēs no masta nekad nenojemam. Un šeit mēs stiprinam rūbežu gan ar savu ģimeni, ar savu darbošanos. Ņu vīns no saimnīcēbas lielokiem darbiem ir dorzu atjaunošana pivus un vīns ātums, stodot gan jaunus kūkus i krūmus, gan arī pučis. Tai paši vīns no mierkiem ir arī attīstīt vidēji draudzīgu dzēvis veidu, bet vēl pirma dūdamīs ekskursija aicināja mamu ar dālim pīzadaļēt mēkļu minēšanā. I tos speciāli raidījumu ciklam ir sagatavojusi Irbe, kā arī Jurgis. Kai komuls, bet nav komuls. Kai dačs, bet nav dačs. Kas tis irā? Kaut kāds varbūt siena kuškis. Nu, kas tenis tad varbūt? Ezis. Tis irā es. Murzēs dienu un dakti, ko tev labi? Kas tas ir? Kaķis. Nu jā, tas nav pulkstens gan jau. Ventilators nevar būt kaut kāds. Mamma? Tētis? Nezinu. Kakis. Nē, pārāk banāli. Saule. Tis ir kačs. Kas tik mažiņš, ka jau grījuši saskatīt? Ja jau atrūt negaidītai cukur traukā, tad nav labi. Atai, jūs dzīvoja kuč kur citur. Kas tis ir? Sals. Sals. Muša. Te ir skudriņa. Oho, Reinis un Nauris stabuļnieki ir tik mozi, bet centīgi ir paļaut savai saimai, jo zirgi ir tik skaisti. Nui, a kā ir ar tevi? Ko tu dori laukus pie babus i dzeda, kā tu jim paļaidzi? Nu, es mozgoju traukus, kur te uzstabas pieskotu mosu, kur te pagalmu i daudz ko. Super! A kā ir ar zirgim? Vai kaut kad esi jūs mugurā?
Nu, es esmu kaut kādā pasākumā jojusi ar poniju. Bet es esmu toži pie probabas laukus, esmu jojusi zirga rotūsu. Kā sauc zirgu? Dimka. Super! A kap kočar acīm izbaudētu taidu prīku, raidījama ūtrumā daļī pagastēsim Stabulnīku saimis organizētā ekskursijā. Kā jau vīrusts izavuicāsim arī pīcus jaunus vordus latgaliski. Toda kā karīte, kā roti. Mums toda ir. Rati. Kumeļš. Kumeļš. Kodas calms. Plumņa. Varbūt maz zēns. Tilkstūķi maš. Steks. Pokovs tas ir pakovs. Pakovs. Ekskursija zirgu sātu klājumi vēl pirmā stingroku pīsardzēbas pasokuma īvīšanas gastāja Daugavpils universitātes Daugavpils medicīnas koledžas studentis, ka brēņiem drūšoka ekskursija ar jau kūpā voda arī mama. Sveicināti klājumos! Mēs esam priecīgi jūs šeit redzēt. Un ekskursiju vadīsim mēs ar Reini. Mamas Ilzes vectēvs vispār visus klājumus sāka šeit rekur ir galvenās mājas. Pirmā māja bija klēts, kur dzīvoja dzīvnieki kopā ar cilvēkiem vienā mājā. Pēc tam uzbūvēja stalli, kūti, kur stāvēja lopi, zirgi, un pēc tam uzbūvēja dzīvojamo māju. Un tagad, kas bija stallis un kūts, tagad tur ir stallis, un tagad šeit ir, kur stāvēja lopi, cūkas, vistas. Tagad tur ir ēdamzāle. Visas ēkas ir būvētas no pašbūvētiem kiegeļiem, no materiāliem, ko vecāki, mani vecvecāki, Reiņa vecvecāki, būvēja kopā ar saviem bērniem. Pirmā sazatikšanos ar zirgiem Stabulnīku saime ekskursantus īpazīst no Ergusu saimnīcēja bitos apkortņi. Stiprinam arī robežu, tā kā robežsargi. Ar savu dzīvošanu te, ar to, ka jūs esat pie mums, lai te neaug zāle un nezāles, lai mēs minām takas un atstājam savas pēdas Daugavas lokos. Mums ir Latvijas braucamais tips, 10 zirgi, un ir 3 Lietuvas vezumvilcēji un viens Baltkrievijas braucamais tips. Viņš ir universāls, ar viņu var jāt nopietns jātnieks, var arī jāt vispār cilvēks, kas nav nekad saskarsmē bijis ar zirgu. Kod informatīvo īzapazēšanos daļa ir golā, visi kūpā ītas zirgu staļļi. Tīlēdz ar zirgimi jūs novītņam ir arī izpieja izzinot viesturi. Kā varat redzēt, katram zirgam nu vārdi ir un katram zirgam ir savi segli, kā mums jakas, krosenes, kurpes, viss var satrīt. Reku var redzēt, šeit ir tāds kā trīstūri, šī ir jaunzirga segli, tos mēs liekam, nu, kad vēl pagaidām iejājam. Un reku šeit var teikt jau kvadrātains var redzēt. Nu, kā šeit ir un kā šeit. Šeit ir vieta, kur apkaļ zirgus uzliek pakavus, nogriež nagus. Un arī auzas stāv kā spēkbarība. Tur, ja kāds grib, var paskatīties vecā kariete. Tas jau bija, nu, senajos holkoza laikos kariete, tā ir droška. Šeit reku arī divas dāmas, Flora un Blāzma. Jā. Nebaidieties, droši var paglaudīt. Tai poša Reinis pirma izjoģam pavojica, kai vajag zirgu apkūpt i sagatavot braucīņim. Viņš ar viņu runā, jā, lai zirgs dzird, kā viņi darbojās. Medicīnas koledžas studentis apgūst auklēšu programmu. Arī jūs profesija ir cīš svarīgi zinot par dzīvnieku īpašībām un nozīmi cilvēku kasdīnā. Im ir izpēja ne tikai tu maštu vienu pusi redzēt zirgs, kā teici, kur jū dara, ja? Bet tieši tie nu, paaudžu pieticēba varbūt, tie visa saglabošanai, nūdošana to lok. Nu, mūsdienu jaunatņē tas ir baigi svarīgi, i grupas mētiņam tas baigi patiek. Tūka, Reinis un Nauris ir cīši leli paļēgi vecokim saimnīcēbā, atzinīgi viertē arī ekskursantis. Man patika.
interesanti, malacis puika, tā, jā, ar zirgu es pirmo reizi vispār kaut ko tādu redzu. Nu, interesanti klausīties, viņš tā netika oficiāli visu stāstā un patīkami klausīties, nu, forši. Vagi, labi, jā, bārnu tas interesē, jā, es redz perspektīvu, jā, bet perspektīvu jūs noteikti redz par to, ka es to daru. Jā, par to, ka, nu, mūsu laikus jaunatņi interesēt, nu, to ir joprot, jā, bet, nu, jau atsaukam, tas ir izdevies, tas ir baigi pozitīvi. Bērns ir malcis, viņš nākotnē būs saimnieks, viņš labi ar zirgiem komunicē, labi pārzina visu, gan zirgu specifiku, gan arī kādam ir raksturs. Tas ir, es domāju, ka viņš nākotnē būs labs saimnieks te. Tai pošu tūpūšos auklētis atgodināja, ka ir cīši svarīgi gastēt lauku saimnīcēbos, īpaši tot, kad pošiem savu lauku nav, ikasdīna aizrit viņu pilsētā. Bērni resos dzīvniekus dzīvajā dabā, anēt vienkārši asa grāmatas, tas ir sunītis, tas kaķītis, tas ir zirdziņas ar gotiņa. Viņi atbrauc, viņi te redz to visu. Viņi var pataustīt, viņi var paglaudīt to, tāpēc, ka, teiksim tā, kontakts bērna ar dzīvnieku, tas ir kaut kas tāds īpašs. Bērnam tas noņem stresu un ne tikai. Izjodis laikā vīna no mūsu uzrunotom studentiem runāja arī latgaliski. Imūsim kūpā ar saimis golvu Viktoru, izadūt izzinot par latgaliskumu, kā arī mudanot jau vairā saziņa izmantot taišņi latgalīšu valodu. At mūsu ģimiņa ir vēl vīna ir saime, kas runāja latgaliski te pīrūbežā. A tev vecmama vai kas runava? Vecestās latgališki. Nu, bērnības jau latgališu valodu zinu. Forši. Bērni ir? Nu, viens pagaidā. A latgališu valodu mūs? A vai, jāgā? Bērnam vai namūsu. A to nebūs ar kūpā runāt pa visam? Da, ir tā dalīta. Nā. Ka nebūs ar kūpā runāt. Vajadzēs tad pie mums braukt parunāt. Stabulnīgu saime ir fantastisks piemērs tam, cik svarīgi vietēgi ir dzīvot laukūs īpaši pīrūbežā, vidarā tū, kas montots no paudzis paudzī. Turam ēkšķus par tū, ka bija turpmokvas izadūtu, aņiu, tivajūtīs valsts svātku pasocīņam, arī tīm vēl teic uzdevums. Itamā reizi uzdevumu sagatavām mēs, itam vajadzēs jūsim saimes palīdzību. Nui, ir tā, ka Latvijas svātku ir pīmiņas pasaukumu skuplā pulkā apmeklēt nadreiz, tod? Mēs aicinām jūs uz paņemtu sorkonbaltas svētis vai pučis un nolikt jūs pie kādas vītas, kas simbolizē Latviju. I ko mēs Adriana novieļāsim? Daudz laimes dzimšanas dienā Latvijā! Hausmuts, un nezin, kam man patika. Visi itī pīci raidījumi. I kas tad jums bija pats interesantākīs? Nu, priekš mani pats interesantākīs bija meklis i uzdevumi. Man ir cīši liels prieks, ka tev patika. Jūs ir karis skatētojiem pataka, jūs izavuicējat gan kačku jaunu, gan pazasmēt, gan arī pordomāt, ko nopītnoku. Nu, ja mēs vēl redzēsimies daudz uz bērnu raidījumus, ir labs paldies par būšanu suplek, ir sazatiksim nokašreiz. Atā! Atā!